Re, viss ēters ir te! Tas, ka pandēmijas laiks daudziem nesis pārbaudījumus, sevišķi ietekmējot jauniešus, nav jaunums, taču redzot reālos datus, cik daudz jauniešu šajā laikā jūtas depresīvi, vientuļi un pat domājuši par pašnāvību, arī pieredzējuši pētnieki nespēja valdīt emocijas. Šā gada sākumā veikta Latvijas jauniešu aptauja par garīgās veselības izaicinājumiem Covid laikā, un tai sekojošā sabiedriskā kampaņa ieguvusi otro vietu prestižā starptautiskā konkursā. Kāpēc svarīgi runāt par jauniešu mentālo veselību, pētījuma autoriem vaicāja Anda Boša. Es esmu ļoti racionāls cilvēks, saka pētniece Linda Ezera. Jau vairāk nekā 15 gadus viņa darbojas socioloģijas jomā. Taču pētījums, kurā šī gada sākumā aptaujāt gandrīz 500 jauniešu visā Latvijā, bijis viens no smagākajiem, viņa atzīst. Daļa jauniešu atklāja, kad ir domājuši pēdējo 2 nedēļu laikā par pašnāvībām. Un man dažkārt prasa, cik procenti bija liels vai maz, nav nozīme, cik liels procents bija. Arī pat, ja tas būtu tikai 1%, ja cilvēks mums atbild, viņš ir domājis par pašnāvību, tas, man liekas, ir diezgan bēdīgi un traki kopumā visai Latvijas sabiedrībai. 2/3 jauniešu anonīmās anketās atzina, pēdējo 2 nedēļu laikā jutušies depresīvi, nomākti, vientuļi un pat pamesti. Un tie bija jaunieši gan no trūcīgām, gan ļoti pārtikušām ģimenēm. Man pašai kā pētniecē likās tāda mazā uzvara no šīs kampaņas, kad tā kampaņa lika mums arī aizdomāties par mums tuvumā esošiem jauniešiem, par viņiem padomāt, teiksim, ar viņiem aprunāties un teiksim, arī par viņiem rūpēties, ne tikai skatīties plaši Latvijā, ka jā, jauniešiem ir traka situācija, bet kas notiek mums tuvumā. Tā elementārā lieta, piemēram, vakarā mājās visai ģimenei sasēsties kopā un vienkārši pastāstīt katram, kas ir bijis labākais tavā dienā. Un tas ir tik viegli izdarāms, tas liekas, kas tas ir, bet tas īstenībā ir grūti, ja tu to dari tur katru dienu, tiešām bez izņēmuma un tiešām, ja mēs ieklausamies, ko tas jaunietis saka. Pētījuma iniciators bija sabiedriskā kustība MOT, kas vairākās pasaules valstīs strādā tieši ar jauniešiem, lai viņus iedrošinātu un mācītu tikt galā ar izaicinošām ikdienas situācijām. Tādā ziņā Covid pandēmijas laiks iepriekšējā mācību gadā bijis īpaši smags. Jaunieši ir nomāktāki, viņiem gribas parunāties, viņiem gribas pastāstīt, bet bieži vien nav kam, vai viņiem varbūt nav tas īsti skaidrs, pat viņi nespēja bieži vien pat noformulēt, kā viņi jūtas. Tāpēc arī nodarbības pat tajā online vidē bija ļoti svētīgas, jo mēs bieži vien vienkārši pajautājām, kā tu jūties šodien. Tas ir tik vienkāršs jautājums, bet tik ļoti svarīgs. MOT kustība šobrīd strādā 53 skolās visā Latvijā un tajā iesaistīta vairāk nekā 10 000 jauniešu. Savukārt pētījuma iegūtā balva Sudraba godalga konkursā SMR Research Effectiveness Award, jeb pētniecības efektivitātes balva, ir augsts starptautisks novērtējums, kas uzsver tieši reālo cilvēcisko pienesumu šim pētījumam. Ne tikai novērot, ka jaunieši jūtas slikti, bet arī piedāvāt risinājumus pašsajūtas uzlabošanai. Latvijā veikts pētījums tik augstu novērtēts pirmo reizi. Anda Boša, Ivo Ržepickis, Latvijas televīzija.